Filmē? Jā. Davai. Ar mātījām viss kārtībā. Jā, labvakar, labdien, čau kakau, čiki briki. Ir tāds raidījums ar... Vēlreiz tev tā vienreiz iesāk. Jā? Pirmīt laikā iesāk tā arī jau vienreiz iesāk. Filmē? Jā. Šoreiz iesākuši savādāk, ne tā kā parasti. Vēlreiz īstenībā. Es izdomāju. Šo jāpas ir bez Jā. Pagriezumi. Davai. Ja tev ir bārda, tad tajā vienmēr kaut kas ieķerās. Citreiz makarons, citreiz kartupelis, kādreiz arī kāds nevajadzīgs mats, ja bučojās ar garmatēnijām. 9 cīņas ringā iet ilgi. Par ko es runāju? Es runāju par freonu milžu cīņām 3. Trešās milžu cīņas šogad Tukumā notiek. Kāpēc milžu cīņas? Droši vien tāpēc, kad lieli un spēcīgi vīri kāp ringā un mēģina viens otram norot galvu, iedot pa žokli, izslēgt vai varbūt vienkārši uzvarēt vairākas reizes iesitot nekā pretinieks. Bet ar ko parasti sākās jebkurš cīniņš, kad veči kāp ringā, viņš sākās, teiksim, skatītājiem forši. Viņi atnāk, paņem kokteili un apsēžās un skatās. Bet tiem večiem, kas kāp ringā, viņiem tas viss sākās, ja godīgi, ar badošanos, neēšanu, nedzeršanu un tā. Jeb ar svēršanos, ja. Paskatāmies, kā tas notiek dzīvē. Meitenes veči izģērbjas gandrīz kaili, tad dusmīgi skatās viens uz otru, ja, sasveicinās un jau sarunā tiekamies rītā, bet tad gan es tev raušu galvu nost. Interesanti padarīšana. Skatieties freonu milžu cīņas šajā raidījumā. Ziniet, jā, būs jautri. Labi, viss, es nepiedalos, es varu patiesībā arī Kur bārmenis? Bārmenis? Nav. Tad es liešu paceliņu. Bet kādreiz daudz cīņas izcīnījām kopā amatieru hokeja laukumā. Tagad Sandis ir uztrenējies un spēlē normālu hokeju. Es kļuvu resns. Viss. Sāksim mūsu milžu cīņu svēršanās procedūru. Pirmie uz svēršanos nāk kā viens cīkstoņu svaru kategorijā līdz 63 kg. Aleksejs Žukovs 63,6. Saimons Halberts 62,6. Cedriks Eskamērs Francijā 75,2 kg. Arnoldas Joknis 84,9 kg. Kūdīznieks Mikus Kodols. Mikas Vārds 84,4 kg. Aleksandra Jakobsen, Norway 70 kg. Rīdzinieks, kluba profesionāli saudzēknis Žants Barsukovs 69,8 kg. Marijos Sjurster, Norway 71 kg. Marika Laurnoviča audzēknis, kluba Bushido pārstāvis Edgars Freimanis 70,5 kg. Lietuvas pārstāvi Romaldas Jaudinis 76,1 kg. Muitāja akadēmijas audzēknis Zauras Žavadovs. Zauras svars 77,1 kg. On stage, please, Semi Benamor, 69,5 kg, 9,4 kg. Roberts Skujiņš, tieši 70 kg, 70 kg. Rodrigo un Zoja Buka, 87,3 kg. Rodrigo un Zoja Buka, kluba Budo pārstāvis Reinis Porozovs, Rīgā. Reiņa svars 88,6 kg.
Lietuvas pārstāvi, kurš principā pirms dažām dienām tika nomainīt savu tautieti, Roju Upisu, Dainijus Keitvilās. 75,2 kg. Mareks Lavrinovičs. Mareka svars 79,2 kg. Nu, Marek, nosvēršanās viss kārtībā, svari līdz ar. Jā, droši vien, kādi tālāk plāni, kādas ir gatavošanās viņai? Nu, pūšamies rītā īsts krosiņš varbūt no paša rīta. Bet, nu, viss vakaram, viss taupamies vakaram un viss notiek. Ar pagājušā gada pretinieku pārmīju kādu vārdu? Jā, protams, mēs visi esam cīņas sporti. Uz ringa mēs esam sportisti, ārpus ringa mēs visi esam draugi un mums nav ko dalīt. Tieši tā. Rītdien galvenā cīņa, kājas netrīc, kā, nu, visi gaidīs tā kā un. Nē, kājas netrīc, protams, mandrāži iekšā ir tikai par dulējiem mandrāžas nav un tā, bet viss kārtībā tam tā jābūt, jātiek galā sevim un jāiet un jāstrādā. Labi, lai veicās tagad uz pizzeriju, ja? Nē, nevar. Pizzerija no mani pietur. Zaurs Ževādos šodien nopietnas. Pēdējo reizi, kad tikāmies, pretinieks vēl nebija zināms. Tagad pretinieks zināms. Pārsteigumi ir, nav bail. Nebail. Es zinu, kurš būs man pretinieks pirms 3 dienas, pirms cīņas. Un es paskatījos uz YouTube, internetā. Paskatījos, neko super katastrofiskas nav. Bet paskatījos, man tagad es gribas rīt parādīt labi skaista cīņos, tāpēc, ka es ilgi laika nebija cīņas. Man pusgadu no marta nebija cīņas, un tagad es gribu parādīt skaista cīņu. Šoreiz ar svaru viss kārtībā, nav tā kā pēdējo reizi pirms pēdējos? Nē, tagad ir super viss pa plānu, ļoti forši bija. Es tagad labi jūtos un tagad ēst un viss kārtībā. Rītā varam sagaidīt no Zaura Ževādo kaut ko tādu, kad rāda pretiniekam nāc, iesit? Nē, tagad nē. Ko jūs 100% var redzēt, tas ir skaista cīņas, skaists sitiens ar rokam, ar kājām un cēlēm. Un mēs visi uz ringa, mēs džentlmeni un mēs būs normāli ar respektu. Labi, Zaur, paldies, lai veicās. Ja, tad, rītā, lai viss kārtībā. Jā, paldies. Jānis Veisaks, viens no droši vien galvenajiem organizatoriem. Svēršanās, viss ir pēc plāna, viss notiek pagaidām uz milžu cīņām, nav nekāda kāzus. Visi ir iekļaujušies svarā, manuprāt, viss ir kārtībā. Vienīgais nav atbraucis laikā Baltkrievs, bet viņš atsūtīja īziņu, ka viņš būs rītā no rīta, tur kaut kādas mašīnas problēmas. Labi, es līdz galam nezinu, kas un kā, es ceru, ka rītā viņš būs. Principā viss kārtībā, čaļi ir nosvērušies, beidzot var iet paēst. Jau lielākā daļa visi ir aizgājuši, paēdīs un ies gulēt, un rītā gatavosies. Mums tikai viss darbs sāksies. Mums tagad tikai sāksies, liksim grīdu leduskaulē, liksim ringu. Mums ir darbs viss pilns rokas. Principā visu nakti vēl reāli jārukā. Visu nakti pilnīgi jārukā, un viss tas turpināsies arī rītā ar cīņām, un pēc tam viss tas ir jāvasanos. Nu jā. Es nekad neesmu sapratis, labi, visi nosvarās svarā iekļaus. Ko darīt, ja ir pāri tas svars? Ja ir pāri svars, tad ir jāskatās, ko saka viņa pretinieks. Ja pretinieks piekrīt, ka viņam ir kaut kāds attiecīgi nedaudz pāri. Ja nē, tad viņam ir stundas laikā jānodzen šities liekais svars. Tad viņam ir nots, viņš var iet nebadoties, viņš var iet, stot, dabūt tādā veidā ārā to svaru, lieko nosvaru, vai skriet, vai izsvīst kaut kādā veidā. Kā kurš to tāds cilvēks, vienkārši palaik kāds paskrien, cits aiziet pirtī, cits spļauj ārā to, kas ir pēdējo šķidrumu. Tā, diemžēl ir, jā, tas izskatās diezgan tā muļķīgi, bet tāds ir, jo tie daži cits ir tik principiāls, ka viņam pat, ja 100 gramu ir pāri pretiniekām, viņš ir davai. Tas ir psiholoģiskā spēle, fiziskā un psiholoģiskā. Un tad viņi mok to nabagu. Jā, bet šodien viss kārtībā, viss ir tā kā, vēl nezinām, ko rīt no Baltkrievas sagaidīt. Es domāju, Baltkrievs viss būs kārtībā. Viņš tomēr ir profesionāls sportists un viņš gaida šo cīņu, viņš gatavojās un es domāju, ka viņš nekādas stulbības, glupības nedarīs. Un viņa jo pretējā gadījumā viņam nav jēga atbraukt no Baltkrievijas un mēs pateiksim, draudziņi, vai met svaru, vai ja tu neiekļaujies, tad brauc mājās. Jā. Viņam tas nevienam tas nav izdevīgi. Pretinieks, kas viņam francūzi sanāk, tas vispār garu degunu.
Nu, francūzim vispār, jā. Vissliktākais ir francūzim, kurš atbrauc, gatavojies, gaidīs šo cīņu un viņam beigās pasaka. Piedod, pretinieks nav. Gan jau būs, viss būs kārtībā. No sportistiem, kas šogad piedalās, cik no tiem ir jauni, kas pirmoreiz piedalās un cik ir tādi, kas jau ir vairākas reizes bijuši? Tieši šeit, Tukumā, lielākā daļa, gribētu teikt 50-50. Ir daļa, kas ir situšies jau Tukumā iepriekš. Cedriks, tas francūzs, viņš ir 3 gadus jau pēc kārtas jau brauc. Viņš jau tā kā tev... Viņš jau var teikt, ka vietējais mājinieks. Mareks Lavronovičs, protams, jā. Viņš ir vietējais, tas vienīgais tukumnieks, kas Tukumā sitīsies. Pārējie viss ir vai no ārvalstīm, vai no citām pilsētām. Edgars Freimans vēl tāds pustukumnieks. Viņš trenējās Tukumā. Viņš katru dienu brauc uz treniņu pie Mareka Lavronoviča no Sabilas. Tas tomēr nav tuvu. Viņi varētu uzskatīt Tukumu klubu pārstāvus, bet, principā, ir tā tukumnieks, kas dzīvo Tukumā reāli, visu mūžu dzīvojas, pārstāvēs Tukumu, tas ir vienīgi Mareks Lavronovičs. Skaidrs, labi, gaidīsim rītdienu 11 cīņas, priekšā, principā 11 cīņas. Nē, 9 cīņas. Diemžēl, Magnusai Božai pretiniece atteicās, un mēs atdodām aizvietotāju, bet Agnes pateica tā, es to maisu nekaušu. Viņa saka, man nevajag ņirgāties, es negribu ņirgāties, ņirgājas pa mani, es rāda pirkstu, un es negribu ar tādu pretinieci iet. Un vēl viens pāris nolica, kas nolica, kaut kas vēl nolica. Tad, principā, tad 9, tad sākumā bija 11, domās. Edgaram Skrīveram trauma. Jā, diemžēl Edgaram Skrīveram trauma, viņam bija Krievu puisi paredzēta cīņa, bet, labāk, lai veselīgi puika ir jauns perspektīvas, un viņš vēl paspējas uzkāpt ringā, iepriecināt mūs ar skaistām uzvarām un skaistām cīņām, un es uzskatu, viņam ir gaiša nākotne tieši šajā sporta veidā. Mums viens arī, cik es sapratu, es vēl kamēr notiks vēršanās, teicu, kā Latvijas, bet pirmoreiz dzirdu par tādu. Nav dzirdēts, bet izrādās, ka viņš Anglijā pārsvarā. Roberts Kuiņš, viņš ir Anglijā dzīvojis ilgus gadus, viņš to arī trenējās, viņš to arī startēja. Redzēsim, kāds viņš ir darbībā. Anglijā viņš diezgan labi startēja, viņš arī savu laiku, viņš Latvijā dzīvo, viņš ir vairākkārtējs, ja nemaldos vairākkārtējs, ir judo čempions junioriem. Judo tomēr mums ir Latvijā diezgan labs līmenis, savu laiku atceramies, Sevulds Zarļonijs pacēla to latiņu, un tā laika arī sāk attīstīties, viss. Redzēsim, es ļoti ceru, kad Robertam viss izdosies, jo viņam pretinieks Semi Benamora, kanādietis, ir ļoti spēcīgs pretinieks. Viņš nebrauc zaudēt. Tas ir skaidrs kā diena. Tur Džeki teica, ka ja nebūtu Mareks Lavronovičs, tad tā būtu pēdējā cīņa, droši vien pat labākā, kas... Redzēsim. Es nedomāju tādu, ka labāks vai sliktāks cīņas. Es domāju, ka viss būs vienādi skatāms un interesants. Zaķis var. Kristap, tu vari? Sarunāts. Sāku Kristapā, beidzu Zaķī. Okay. Svēršanās ir beigusies. Redzējāt, jā, interesanti. Veči tur paskatās viens uz otru. Bet patiesībā tas, ko jūs neredzat, jā, tur, kur viņi tusē, tur atmosfēra tāda brīva, nepiespiesta. Kā viņi paši saka, visi esam profesionāļi šeit, jā, ringā nopietnas lietas, bet ārpus ringa varam arī pajokot un tā. Tagad vīri, jā, nosvērušies, ir aizgājuši kāds kaut ko apēst, varbūt jau visu dienu nav ēsts, un tad jau jāiet čučēt. Jāiet čučēt, jo rīt nopietni padarīšana. Kāds vēl, kur Mareks atklāja, ka vēl dosies paskriet krosiņu, ja? Kāds ne. Kāds varbūt gulēt, kāds varbūt, tagad ties vēl tikai tusēt, jo milžu cīņa sākās pēcpazienā. Labi, viss pietiek, gan runāts, mums arī jāiet gatavoties milžu cīņām jāiet gatavoties. Pēc spīdināt to gaismu. Gaismē jāizslēdz, jā, izejot no mājas, vienmēr izslēdzat gaismu. Šis ir mūsu viesnīcas numuriņš. Mēs atrodamies Tukumā ledus hallē, kur, jau varētu teikt, tradicionāli notiek milžu cīņas, kur veči kāp ringā un dod mizā. Aiz šīm durīm jau atrodās, kā teikt, pats actions. Ejam!
Coach seems happier than you are. We are very happy. We have trained very hard for this fight. So It's been a long war. of course, yeah, 3 rounds. We can see that it was very exhausting, and now you're really tired. Last year's fight again this year. You knew what to do with the opponent. I knew he was going with this punch, fly punch. Yeah. So I was just taking it at double guard and waiting for this, and I can counter him. So you were ready for that. Yeah, I was ready for that. Okay. He did not hurt me or anything. Okay. Yeah. Coming back next year. Yeah, of course. Kā iet šodien pastāst? Šodien, kā redz, ir labi, ļoti pārsteidz Roberts Skuiņš, ja, kurš ar pasaules klases sportistu cīnās ļoti līdzīgi. Es domāju, viņš, lai arī kāds būtu šīs cīņas rezultāts, sevi ir pieteicis jau ļoti augstā līmenī, un es jau redzu, ka daži klubu pārstāvi te gribēs čaļiem nozagt viņu. Nu, neko, manuprāt, šovs ir izdevies lieliski. Gara, smaga cīņa, pretinieks ar ļoti nopietnis. Nu, kā tas tā sanāca? Kā sanāca izturēt? Beigās neizšķirs patiesi. Bija tev karjerā bijis neizšķirs? Nē, šitā pirmā reize, kad man ir neizšķirs. Nu, pretinieks kad uzzināja, ar ko jācīnās. Pretinieks tiešām ļoti nopietnis. Īpaši gatavojies? Gatavojos, protams, nopietni, jā. Trenējos katru dienu. Man ir jauna komanda, jauns treneris. Strādājam ļoti smagi. Jā. Nākamgad, ja būs iespēja brauks atkal šeit? Protams. Viss patīk. Obligāti brauks. Skaidrs, labi, nu atpūties. 15 minūtes cīņas. Nu, patīk? Kā veči šodien cīnās, ko? Jā. Patīk? Pats arī trenējies kaut kur? Nē? Tu trenējies? Kur tu trenējies? Mājās. Mājās? Ko tu trenējies? Boksēties? Kantelē. Kantelēm trenējies? Tu esi spēcīgs, esi uzlaušamies. Nu? Tiešām spēcīgs. Baigi. Cik tu daudz vari pacelt smagas kanteles to? 3 kilogrami. 3 kilogrami? Visu cieņu. Es tagad biju tavā vecumā, es nevarēju tādas kanteles pacelt. Kad izaugs ar gribi šitā te kāpt ringā un cīnīties? Arī gribi, jā? Vai labāk hokeju spēlēt? Nē. Tu arī gribi lausties? Ko? Laužamies. Nu, lauz. Tu jau lauz? Nē, labi. Neizkot zobus sev ārā šitā laužam. Sit kulakā, jā? Milžu cīņas ir beigušās, trešās milžu cīņas ir beigušās. Es neuzvarēju, ja? Labi ir, jo visu, ko es varu izdarīt ringā, dabūt pa purnu kārtīgi, tāpēc es tur tūmā pat nerādos. It kā viss ir beidzies, džekiem viss tikai sākās, lītās, jo viņiem jāsāk viss būvēt, jo rītā droši vien šeit atkal jau hokejs jāspēlē ir. Jā, sekojiet visam līdzi, skatieties, kas un kā, un nākamgad braucat pastīties dzīvajā, ir baigi azartiski, rekur. Kongo pārstāvis teica, ka obligāti brauks, viņam baigi patīk. Nu, visiem te patīk, visi baigi brauks. Labi, griežu atkal mūziku skaļāk, mēs neko nevaram. Viss es eju, varbūt. Klausies, tu izvēlēsi, ja, kad nāc uz kaut ko virsū. Es nesapratu, bet es kaut ko izdomāšu. Bet skaties, lai man bikses nav kadrā. Netīras bikses. Kad braucām uz Tukumu,
Kristaps visu laiku ļoti cietās, jo viņam bija gāzes. Es zinu. Var arī paciesties bišķi. Es te teātri tomēr spēlēju, ja?